Kā mēs zaudējam savu autentiskumu un savu patieso dabu, cenšoties izpatikt cilvēkiem? Ja cilvēkā iekšēji ir sajūtas, tā man jāpielāgojas, es nedrīkstu izcelties, manam viedoklim jāsakrīt ar citiem, labāk būt pareizam, pieklājīgam, tādā veidā mēs ierobežojam un iegrožojam savu autentiskumu. Un tad, kad mēs to izdarām, mēs kļūstam mākslīgi. Mēs liekam maskas virsū, mēs cenšamies būt kāds cits, un tur ir liela problēma. Jo pirmkārt, mēs konstanti mācām sevi necienīt, izliekoties par kādu citu, un citi cilvēki ilgojās satikt īsto versiju, kas ir tas īstais cilvēks. Un tā problēma ir ļoti dziļa, tāpēc, kad reizē mums gribas būt drošībā, lai mēs zinām, ka cilvēki mūs pieņems, un reizē mēs ilgojamies, lai mūs pieņem, un mēs esam drošībā tādi, kādi mēs esam. Pirmais solis ceļā uz šīm pārmaiņām ir sākt būt patiesam sev. Vienkāršās izvēlēs teikt un atzīt sev, ko es īstenībā jūtu, ko es īstenībā domāju, kas priekš manis īstenībā ir labākais dotajā brīdī. Uzdrīkstoties jautāt sev, kā es pa īstam jūtos, kas man ir labākais, mēs varam atmācīties daļu no šīm te problēmām, sevi necienīt un izlikties par kādu citu. No sirds katram vēlu augt savā autentiskumā, tāpēc, kad dabā katra lapiņa, katra zāles stiebriņš, katra puķa ir unikāla, un arī tu esi skaists un skaista savā unikalitātē.